Mātiņa klausies. Nu. Laimīgi cilvēki, zini, ilgāk dzīvo. Zinot, ka laimīgi cilvēki. Nu, tāpēc jābūt tam laimes atslēgām. Jā. Viņi arī sasniedz vairāk mērķi dzīvē. Jā. Un ilgāk... Viņiem ir labāks darbs. Arī jā. Lielāka auga. Zemāks asinsspiediens. Mazāks sirds slimība risks. Un, ziniet, viņiem arī ir ilgāka laulība. Nu, ja jau viņi ir tā laulība. Nē, bet kristieši jau vispār vienu aprecās un, un dzīvo nu, līdz dzīves, zemes dzīves beigām, bet, bet arī neticīgiem cilvēkiem, ja viņiem ir laimīgas attiecības, viņi ilgi dzīvo. Ilgi dzīvo, tā kā mums tevs 91 gads un mammai 80. Tas ir, es to gribēju pateikt, tas ir zinātniski izpētīts, ko es tādu nosācu, tas ir zinātniski izpētīts, tas nav... Šoreiz varbūt tik daudz bībeles, bet zinātnes. Bet to arī var ņemt vērā. Pareiz, jo cilvēki ir izpētījuši to, kad vairāk, kad cilvēki laimīgāk, tad viņi ilgāk dzīvo. Ilgāk dzīvo. Pareiz, pareizi, Marika, kad cilvēki laimīgi, viņi ilgāk dzīvo. Ilgāk dzīvo. Sasniedz vairāk mēķu, viņam labāks darbs, lielāka auga, zemāks asinsspiediens, mazāks sirds slimība risks, sasniedz ar sirds slimībām un ilgāk laulība. Tas ir zinātniski izpētīts viss tas. Un šodien mēs turpināsim par laimes atslēgām, par laimes atslēgām. Laimes atslēga meklējumos, saka liesim. Es atkal pārdomāju visu nedēļu šitās lietas, lai mēs varētu turpināt, tad, ka... Jo es domāju, ka daudz lietas, kas mums jāzina, saprot? Mūsu zināšanas mūs dara stiprākus tikai pareizi. Un nezināšana mūs neatbrīvo no daudzām lietām. Pareizi? Mums viss ir jāzina īstenībā. Kas bija pirmais, ko mēs pagājušies? Atcerēsimies, ko mēs pagājušies runājām. Kas bija pirmais, ko mēs pagājušies runājām? Jūs atceraties? Nē.
Jā, mājās bez spoguļa jāpieliek lapiņu. Ar vārdu uzvārdu izsaukumu zīmi. Jā, es esmu laimīgs. Jā, katru dienu arī 5 minūtes spoguļa priekšā Dievs man mīl. Man saka, Dievs man mīl. Jā, apzinās, ka es esmu Dieva radījums, ka es esmu Dieva bērns. Atcerieties, kas teica. Redz, kā bija. Ka mums ir, ka Dievs mūs mīl ar beznosacījumu mīlestību mums jāatcerīt. To gan es zinu. Beznosacījumu mīlestību. Un ka laime ir no iekšienes, mums ir iekšienes. Ka tā piedzīves mūsos. Jā. Ka laime no atkarība no ārējiem apstākļiem, bet no... No Dieva sveitības. Jā, no... Dievs dod mums īstenībā laimi, un tā piedzīves mūsos, un tā no mums iet uz āru, nevis no āru, nāk iekšā laimi. Bet tas arī nozūst to laimi, citu reizi tik riebīgs garastāvot. Tātad atslēga numur viens bija apzināties, ka Dievs mīl. Jā, tu pareizi teici, skaties spoguli, katru dienu, kad piecelies vislabāk, piepies spoguli, paskaties uz sevi, un saka, Dievs mani mīl. Saki sev, zini, Dievs mani mīl. Katru rītu. Un zini, Dievs, un tā mīlestība arī tevi augs. Otrā atslēga ir sēšanas un pļaušanas likums. Mēs runājam, kā tas attiec uz laimi. Atceries? Tu, kā bija? Jā, palīdzība. Ja gribi būt laimīgs, dari citus laimīgus. Jā. Nav tā, Čeļet, ja tu gribi būt... Dari citus laimīgus un gribi pats būs laimīgs. Nāc atpakaļ tas. Nu, jā. Ja gribi būt, būt panākums, tad palīdz citiem būt panākums. Un, un tu arī saņēmis viss sēšanas un pļaušanas likums. Ko es ieteicu pagājušajā reizē, kāds bija mūsu uzdevums? Nezinu, mēs to izdarījām vai ne? Es spogu liek, man izdarījās no aizdīvas dienas. Otra lieta, ko es teicu, otra lieta bija iziet uz ielas. Un iesēja kaut ko labu cilvēkam, zini kā? Piemēram, es teicu, brauc sabiedriskā transportā, piemēram. Tagad, kad brauks mājas, piemēram, brauc sabiedriskā transportā. Un redzi, kāds skumīgs cilvēks sēž. Pasmaidi viņam. Ja viņš atbild uz tavu smaidu, viņš var kļūt par tavu draugu. Redzi, viņš var kļūt. Es varēšu svētdienu uzvēst, ja? Pēc viņš var kļūt par tavu draugu. Sāca viņu parunāties, pieklāt parunājies. Pasaka kādu labu vārdu. Paņem telefoniņu, varbūt tas pazvanu viņam pēc tam, ja viņš būs tāds bēdīgs, tu pasaka kādu labu vārdu. Un, kad tu to augsni sataisīs, to sataisīs, tu pēc tam varēs arī evaņģēli viņam iesēt. No sākuma attiecības izveido, ar viņu sadraudzies, pēc tam par Jēzu pastāstīs. Uzreiz jau nevajag tikko apsēdās. Sabam, viņš negribēs, viņš sabīsies, varbūt es vai kaut kā zinu, cilvēkam spiediens uzreiz. Bet no sākuma vienkārši sadraudzīties var ar cilvēku. Un tad jau, kad tu jūti, kad ir pienācis laiks, tu var pateikt arī par Jēzu kaut ko. Iesēt evaņģēli. Evaņģēlī. Redz, bet zinām laiku, mēs varēsim iesēt evaņģēlī, pareizi. Tas sākumā būs vienkārši attiecības. Es tā arī mēģinu darīt ar cilvēkiem. Vienkārši. Es arī, kad ir pastaigāties ar no tiem suņu īpašniekiem, zinu, man ir sunīts, un es iet ar citiem, tur pastaigāties pa mēžu, kam ir sunīši, zinu, es tad tā pastaigāju. Un es viņiem vienkārši draudzējos, es viņiem nestāstu neko par Dievu no sākuma. Draudzējos, tur parunājos par dzīvi, par visko, par ģimenēm, par visko. Un pēc tam tā pamazām, pamazām. Vai tu uzreiz sāks, viņš negribēs ar tevi. Jā, negribēs. Vajag sadraudzēties. Un kad būs augsne gatava, tad var sākt iesiet evaņģēli. Un šodien mēs runāsim par trešo un ceturto atslēgu. Un atslēga numur trīs, es pārdomāju, būs, lai mēs būtu laimīgi, mums ir... jāizmaina savā attieksme pret grūtībām un problēmām. Zin, ka mums visiem ir bieži vien problēmas un grūtības visādi dzīvē pareizi. Mums ir vienkārši jāizmaina savā attieksme pret to. Jo vienās un tādējās pašajās problēmās, vienās un tās pašās problēmās var cilvēks dažādi justies, saproti? Viens var justies tā, ka viņam ir galīgi viss. Pamat zem kājām sabrukuši, viņš ir galīgi nelaidīgs un viņam viss. Un cits var vienkārši to problēmu uzskatīt, kā problēmu var priecāties pat. Viņš saka, es no problēmām mācos, viņš var pateikt.
Problēmā viņš var justies kā uzvarētājs pat. Pat tas lielākās problēmas viņš var justies kā uzvarētājs. Tāda dzīves piemēra. Te jau labāk tam otrajam. Vienās un tajās pašajās problēmās. Viens cilvēks var būt pats nelaimīgākais. Otrs var justies kā uzvarētājs. Te ir pašā lietā, kas katram ir. Tāpēc mums ir svarīgi, kāda mūsu attieksme pret tām grūtībām un problēmām. Un zini, ka tā problēma īstenībā beidzās, nav tā, ka viņa, nu, tā problēma tiek atrisināta, vai viņa vairs nav. Un pēc tam tu skaties uz atpakaļ, domā, vai, kas, vai, tu esi priecīgs, vai, tas ir pagātne. Un ja tu esi uzvarējis to problēmu, visi katība. Ja tu esi staigājis visu laiku saīdis un tāds, tā problēma citreiz vēl vairāk un vairāk. Uzpūša. Jā, jā. Liela paliek. Jo citam ir tomēr problēma, es esmu redzējis arī cilvēks, ja? Tu viņām prasa, kā te vieta, bet viņam ir īstība problēmas, zini, dzīvē. Viņam acis pilnīgi spīd, viņš saka, vai man iet labi, lieliski, viņš saka. Viņš nemāk nemaz teikt slikti, zini, tā. Viņam varbūt tas ir pat daudz problēmas, tam, zini, viņam varbūt parādi, varbūt tas, viņam varbūt pat, nu, kaut kādas problēmas darbā, var, nu, gringā cilvēkiem. Bet viņš smaina un saka, viņam viss ir lieliski. Es atā cenšos, kā cilvēki liekas jau nav īsti, nu, tu nesaki taisnīgi gandrīz var padomāt, bet īstenībā, ja tu tā saki un tā pieņem, tad tā ir tava attieksme pret to problēmu, tu arī staigā kā uzvarēt, es tu neko nesaprotu. Es to problēmu sauc pa jautrību izklēt. Un zini, kāpēc tas tā ir? Zini, kāpēc? Kāpēc viens to problēmu tiek, galā otrs netiek? Ziniet, kāpēc es? Tāpēc, ka tas, kas tiek galā problēmu, kas saka, viņam viss lielis, tas ir ticības cilvēks, saprot? Viņam ir ticība, saprot? Viņš tic, ka viņam viss tās problēmas atrast. A otrs, kas kurni, viņam nav ticība. Tāpēc arī viņš kurni. A tam, kam ir ticības cilvēks, saka, man viss būs labi. Viņam ir problēmas, vienmēr viņam ir labi. Pareiz ticības cilvēks. Ticības cilvēks saka, tā ir atšķirība. Neticīgs cilvēks, viņš visu laiku kurnēs, man ir problēma. Zin kā, valdība slikta, viss slikts, viņam viss, viņam tur slikt, draudzē slikt, aiziet tur, nu, kam nav ticības cilvēks. At ticības cilvēks vienmēr viņam viss ir labi. Kaut vai viņam varbūt tas būs problēmas, varbūt tāds paši kā tam, viņš vienmēr, tāpēc, ka viņam ir ticība, viņam acis deg, viņam deg, viņš iet lūgt, viņam ir problēma, viņš iet lūgt Dievu, viņš... Viņš deg, viņš saka, Sātan, tu man ar savām problēmām, tu būs zem manām kājām. Vācies prom ar savām problēmām, viņš pateiks. Tu es uzvarēs, es esmu uzvarētājs. Un paiet viss, un viņš skatās, jā, viņš uzvar arī. Pareiz, viņš uzvar. Viņš staigā kā uzvarētājs. Es domāju, tur ir tā atšķirība. Tā kad... ir, jā. Ticība. Jā, man visas lietas iespējas. Jā, jā. Tāpēc, ka viņa dzīve nav atkarīga no apstākļiem. Viņam nav atkarīga. Tā ir viņa attieksme pret problēmu, saprat? Cilvēkam ir pareiz attieksme pret problēmu. Jo pat Bībele to saka, ziniet, to arī saka Bībele. Es izlasīju apustuls Jēkabs, ko saka. Apustuļa darbos ne, bet Jēkabs, ziniet, vēstuli Jēkabam. Vēstuli Jēkabam, tur rakstīts tā. Turiet, mani brāļi, to par lielu prieku, ka jūs krītat dažādās kārdināšanās, zinādami, ka jūs ticības pārbaudīšana rada izturību. Mums šodien šito arī jā, teica, jā, vai? Mācīties tieši to. Jā, vai? Nu, reka. Jēkabā 1.3, Jēkab 1.3 tas vēstulē. Tātad, kad dzīve atnāk problēmas, Bībele saka, mēs pieņemam problēmas ar prieku, ar lielu prieku. Paldies par problēmu. Tu uzvarēsi tās problēmas. Tavs tici, tu būs vēl stiprāks. Zini, problēmas tev māc īstenībā. Tu iziesi viņam cauri un tu, teko, tev, tu būs izturība. Tev būs. Edzīt, tu rakstīts, ticības pārbaudīšana rada izturību. Turiet mani brāļi to par lielu prieku, ka jūs krītat dažādās kārdināšanās. Zinādami, ka jūsu ticības pārbaudīšana rada izturību. Ziniet, cilvēks, kad viņš uzvar, tu prom, viņš īstenībā pieauga Dievā, viņš kļūst stiprāks. Viņš ir uzvarējis to problēmu. Viņš zina, nākošais viņš to vairs nedarīs. Viņš jau zina, viņš jau būs Sātans, jau viņa vairs problēmā neievilks un neapmānīs viņu. Dievs dod mieru.
Jā, jā. Tajās problēmās visā. Jo Bībele saka, ka problēmās vajag precāties. Tā liekas tā jocīgi, ne problēmas, bet tā ir. To saka raksti, Bībele saka. Jo tāpēc, ka problēma, kad viņi paliek aiz muguras, kad viņi paliek aiz muguru, un tu esi izgājis cauri pareiz tām visām lietām, savas situācijām, tu neesi salauzis bijis, tu neesi padevies. Un tu izgājis īstenībā cauri, esi pateicoties Dievam. Dievam. Dievs tev palīdz arī. Jo tā situācija nāks tev pa labu. Katra problēma īstenībā, kad arī viņa sākas, padomāt, viņa nāk arī cilvēkam pa labu, kad viņš uzvar. Viņš jau mācās no tām kļūdām. Jūs nemācās no kļūdām? Zinu, kā saka, labāk mācies no citu kļūdām nekā no savām. Preļi. Nu, bet mēs jau parasti no savām mācāmies jebkurā gadījumā. Bet vienalga atkārtojam tas pašas kļūdes. Un patīkami tas pašas. Un pašas bet viņas dās tev stiprāku. Katra, ja tu uz... Stiprāku gan? Stiprāku. Bet gudrāku tev. Gudrāku. Gudrāku. Bet atkārtojam. Bet tāpēc nevajag uztraukties par problēmu. Jo viņš vēl vienalga atrisināsies, ja tu cīnīsies. Ja tu... Bet tev apsanīgi atkārtojam. Un man patīkami to darīt, no? Kāpēc tā? Problēma. Zini, tas ir tā kā zelts, ziniet, es tā salīdzināju zelts, zini, ka viņš tiek pārkausēts zelts, viņš kļūst tīrāks. Droši vien. Tīrāks, tā ir cilvēks, kad viņš uzver to problēmu, viņš kļūst tīrāks, viņš uzver to kārdinājumu, viņš kļūst tīrāks, tā kā zelts. Ja tas kārdinājums tik liels, ka nevar uzvērt. Cilvēks kļūst stiprāks, un cilvēki kļūst patiesāki. Un galvenais viņi, zini, par ko kļūst par ticības cilvēki. Viņiem ceļās ticība. Dievs, ja tu uzvar to kārdinām, tu tev ticība ceļā. Atcerieties, ka Jēzus, ka nokristīja, no, ka Jēzus nokristījās, ja, ka nonāca par viņu svētais gars, par Jēzu, es tā pēkšņi man tā atklāsim nāca. Viņu svētais gars aiziet uz tūkstens, pareiz. Un viņam bija aiziet visi tie kārdinājumi. Visi tie kārdināšana, pat Jēzum. Viss bija aiziet savu. Un tad, kad viņš izgāja to kārdinājumu, tad viņš sāka sludināt. Viņš kļūst stiprāks, ka viņš uzvarēja vēlmenis kārdinājumus. Ne, nebija tā? Izgāja skolu. Izgāja skolu. Viņš tur kārdināja tūkstasiem, bet saka, ka viņš izgāja to skolu. Tad viņš tik sāka sludināt. Viņam pa priekš viņš dabūja nokristies, dabūja svēto garu, svētais garu aiziet tūkstnesi. Izgāja skolu, kārdinājums, un tad sāk sludināt. Es jau arī biju mājās, tur visu laiku iespundēt. Un kļūst stiprāks viņš, un sāk sludināt. Tā kā īstenībā atnāk problēmas, reizēm jāpasakās par problēmām. Saka Dievam paldies par problēmu, un uztver to problēmu kā iespēju izmainīties tev, zini? Pareizāk. Nav jāskatās uz problēmu, kaut kāds problēmu, jāskatās uz iespējām, ko tu vari izdarīt, lai mainītos viss. Jo pateicoties problēmām, cilvēks kļūst par īsticības cilvēku, ja viņš uzvērtās. Viņš arī uzvēr. Bet daudz saka, un zin kā, kas nu, pakļaujas tam problēmām, viņi visu laiku saka, ka viņam visa dzīve pilna ar problēmām. Viņi tik to vienmēr saka, par problēmu vien tik runā, nav dzirdējuši tā cilvēki. Un visu laiku neapmierināt, visu laiku. Nu jā, jāvēršos skats uz Dievu. Jā, jā. Nevis uz to problēmu. Ko tu izvēlies šodien svarīgi? Priecāties un būt par ticības cilvēku vai kurnēt un tā man par problēmas. Vai par ticības cilvēku, zini? Man, mums tāds kaimiņos ir tāds Hendrijs, zini, Hendrijs. Viņam, viņš ir tāds rītīgs ticības cilvēks, es no viņa daudz ko parau. Tas ir Hendrijs, Indārs, jā, jā. Ai, skatījos viņu. Jā, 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 jā. Viņam nesen, viņš tur taksometri to biznesu nodarbojas, viņam sasit mašīnas, tur mums. Vai vienu, vai divas, nu, es tā nav paprasījis, bet es redzēju internetu, ka viņam ir sasits mašīnas, nu, šoferi nebija tur ievērojuši noteikumus, un paši bija vainīgi viņa mašīnas tās, un sasists, zini, viņa mašīnas, tas ir viņa biznesa, un viņam vairs nav ko, ar ko tur, nu, braukt tiem cilvēkiem, ja nav, ja kamēr viņš sataisies, kamēr viss tā nauda atgriezīsies, viss, ko viņš ieguldīs, tad viņš jau
Es domāju, arī paņēmis tās mašīnas, varbūt uz kredītu un tā, bet es domāju, ka viņš ir ticības cilvēks, un viņš, es ticu, ka viņš nekur, un viņš saka, viss būs labi, un viņš turpina visu, un kā tu domāji? Es tā domāju, ka viņš ir tāds, es vienmēr brīnos, ka viņam ir tāda ticība. Viņam daudzās lietās ir tāda ticība, es no viņa tik klausos, domāju, man būtu tāda ticība, kā viņam gribās, bet Dievs jau dod ticību, Dievs dod ticību. Tiem, kas Dievu mīl, visas lietas nav, Dievs izvedīs ārā. Apustels Pāvils, es tur vienā vietā izlasīju, jūs jau tur rakstiet, zinu, Filipiešiem 4:4 rakstīts, viņš teica, priecājieties iekšā kungam vienmēr, es vēlreiz teikšu, priecājieties. Dievs, Bībeles saka, priecājieties. Tā vienkārši, kā tu var priecāties, ja tev tur visādas lietas, ja būt dzīvē nav samaksāt īri, nav tur kredīti kaut kādu. Bībeles saka, priecājieties vienmēr. Redams, priecājies, ka galva ir uz vietā rokas, kājas ir. Jā, jā. Labs cilvēks arī. Tāpēc mums jāsaka, ka mēs esam ticības cilvēks. Sakam, es esmu ticības cilvēks. Es esmu ticības. Un priecājies. Priecājies. Tu var pateikt, es nezinu, kā jums priecājies. Priecājies un priecājies. Devis priecājieties un līksmojieties. Man šodien tie bija. Kā tu reaģē galvenais uz tām problēmām? Kā tu reaģē uz tām problēmām? Tas ir svarīgi. Jo visiem ir viņas tās problēmas. Tu nevar jau noņemt nekur aizmukt. Vēlns un sātans jau nāk klāt. Un viņš rada visādas situācijas. Bet, nu, bet kā mēs attiecamies pret viņām? Man vajag pārpārtikumu. Un es domāju tā, ja es... Ja es tās, es ļautu tām problēmām savā dzīvē no ienāktu visām, un viņas ļoti man viņas aizskātu, un es viņām, un man būtu slikta attieksme pret viņu, pret visu, un es to kurnētu, es jau te nevarētu stāvēt un sludināt, saprotu. Nevarētu nākti jums sludināt. Ja es tādu, nevarētu. Jo mēs esam uzvarami, mēs uzvaram problēmas, mēs uzvaram. Jo mēs esam ticīgs cilvēki, ticības cilvēki. Mēs uzvarēsim visas problēmas pareizi. Un kad atnāks problēmas, mēs noliksim viņas zem kājām un pateiksim Sātanam, lai viņš vārcos prom no savām problēmām. Jo nekāda problēma nedrīkst mums izsist no līdzsvara. Izsist pamat no kājām, nekādas nevar. Un kārt jau reiz Sātanam ir jāpārliecinās, ka viņš ir zaudētājs. Pareizi. Mēs nevaram viņam padoties, saprot. Jāsaprot, ka tā problēma atnāk, ka to Dievs tev neliek tas problēmas. Varbūt viņš pieļauj to problēmu, lai tu kaut ko tur... Nepazaudāt ticību. Jā, jā, lai nepazaudāt savu ticības. Bet īstenībā viss jau pienes Sātans viņš. Un mums ir tie pārbaudījumi, un kad viņi ir aiz muguras, tad mēs ejam jaunā līmenī. Nav tā? Jaunā. Uz augšējā. Uz augšu, jaunā līmenī, kad problēma aiz muguru, ka viņa beidzas, mēs skatāmies, zin tā, pasmējāmies par viņu to problēmu, pasaka Sātan, tu esi zaudējis. Un mēs iedegamies, pareizi iedegamies un ejam jaunā līmenī un apbēdinām. Mēs kā tad esi Sātan apbēdinām, viņš neko nevar izdarīt īstenībā. Tāpēc jau ir forši, ka tu esi ar Dievu, pareizi, ka tu esi ar Jēzu. Jēzus Kristus vārda losas visi ceļi, kas saka, debesīs tā virs zemes. Sātanam nav vāra pār mums. Jo Sātans ticīgiem cilvēkiem vienmēr paliek zaudētājs pret ticīgiem cilvēkiem. Viņš tiek apkalnots vienkārši, pazemots. Viņam nav vāra pār mums. Jēzus jau mums deva vāru, ka viņš uzgāja debesīs, viņš uz deva svēto garu, kā mūsu aizstāvu padomdevēji. Svētā gars mums palīdz, un viņš deva mums spēku, ka mēs varam stāvēt par čūskām, par skorpioniem, par visiem ienaidnieku spēku. Un Jēzus arī teica, jūs darīsiet tos maždarbus, ko esmu vēl lielāks. Tikai Jēzus vārdā, vajag vienmēr atcerēties Jēzus, ko viņš ir izdarījis, un piesaukt viņu vārdu. Un tad Sātans locīsies tavā priekšā tā ir, un visas problēmas tiks atrisināts. Tāpēc svarīgi, kāda ir mūsu attieksme pret problēmām. Un tas ir laimīgs vai nelaimīgs, ir kāda ir tava attieksme pret to problēmu. Tu vari būt nelaimīgs pret to pašu problēmu,
esat ar to pašu problēmu. Un cits varbūt ar to pašu problēmu, un viņš varbūt pat laimīgs. Viņam tā problēma nav kā problēma, bet, jo mēs uzdarām problēmas. Un tā ir mūsu skola īstenībā. Un es tā ceru reizēm, es pat saku, paldies Dievam par problēmām. Atkal kaut ko jaunas iemācījies. Jā, jā. Sagūs uzvar garš. Tas bija trešais punktiņš. Un ceturtais punkts, nu, ko es tāds sapratu, lai mēs būtu laimīgi, kas mums ir jāiemācas, jāzina, ka laime nav atkarīga no vārdiem. Ja, ja vien, ja es, piemēram, zini, kā ir cilvēki? Ja vien es apricēšos, es būšu laimīgs. Ja es vairāk nopelnīšu, tad es būšu laimīgs, zini, kā cilvēks. Ja mans vīrs izmainītos, es būtu laimīgs. Vai mana sieva izmainīsies, es būšu laimīgs. Zini, kā cilvēks. Ja darbietā nomainīt priekšnieku, tad es būtu pavisam laimīgs. Zini, cilvēks visu laiku saka, ja. Jā, jā vien, un tad viņš domā, tad viņš būs laimīgs. Jā vien, bet zini, kas ir īstenībā, tā ir īstenībā globāla kļūda. Tā ir kļūda. Jo mūsu laime nav atkarīga no jā vien. Es pateikšu, nav atkarīga no tava jā vien. Jo ar to vārdu jā, mūsu laime nav īstenībā nekāda sakara. Kāpēc tā ir? Es pateikšu, ka viņš jo, zin kā ir, cilvēkam ir tā, viņš, piemēram, aprecās, ja? Viņš tagad nu, domā, nu, kā viņš teica, ja es aprecēšu, es būšu laimīgs, viņš aprecās, paiet laiks, un viņš nav viņa kāds laimīgs, es zinu. Cits vēl nelaimīgāks, ja vēl nav divas, nav iedevusi to otru pusīt no Dieva vēl nav kaut kāds gadās vai kāds zērēs, vai kas, vai arī kaut kāds, vai grēstirdīt citu. Es, piemēram, apricējos, ka es nebiju ticīgs, es biju nelaimīgāks nekā, kad es nebiju presējies īstenībā. Es biju šasmīgi grēstirdīgs, un es biju nelaimīgs, es viņai, viņa pat nevarēja, es pa logu skaties, viņa tur gāja kaut kādā klasbiedri runājas, man likās, ka viņa kaut kādā domas bija, ka viņa kaut kā viņa sarunāt gribas. Es skatās pa logu, viņa nāk no veikala, skatās tam, tā man draudzenes pat nebija precies, viņa runā ar vienu tur uz ielu ilgi runāja, smaidā, bet jau es domāju, o, cāri brūdmens, viņa jā, nervijā, gresidī, es pilnīgi nelēmīgs, visu laiku tur, aizbrauc uz darbu, nav laikā mājās, vājas, visāds. Es saku, ka cilvēks visu laiku domā, ka viņam kaut kas būs, tad viņš būs laimīgs. Zin, kaut kas viņam ir izmainīsies, tad viņš būs laimīgs. Piemēram, cilvēks tā domā, ja es sākšu vairāk pelnīt, man būs vairāk naudas, es būšu laimīgs. Pareiz tā domā. Ja es nonākšu pie savu mēķi, ko es dzīvē domā, tad es būšu laimīgs. Un sat, nonāk pie to mērķi, un kā nav laimīgs, tad nav. Varbūt uz kādu brītiņu ir, uz kādu mazu brītiņu. Tam ir sasniedz, un pēc tam atkal. Un es skatās, te cilvēki tā laimīgi, tos cilvēks, tiem, visu, ko viņš ir tiecis, viņš nav padarījis laimīgi. Jo, ziniet, kāpēc tas tā ir? Nezinu. Ko? Nezinu. Kāpēc? Jo īstenībā tas vārds ja vien īstenībā mums jāizmet no sevi sārā, no savu galvu sārā, uz visiem laikiem. Kāpēc? Jo, ziniet, kāpēc, ka tie apstākļi, no ko tu domā, ka tu būs laimīgs, tie jau tev nepadara īstenībā tev laimīgi. Jo, kā es teicu, no ārēja apstākļa uz tavu laimi netiek iespaidot, kas no ārpus. Jo cilvēki domā, tagad izmainīsies tie apstākļi, ja? Piemēram, tādēļ būšu priecīgs laikā, es dziedāšu un pat kaimiņi es dzirdēšu, ka es būšu laimīgs. Bet īstenībā mēs sev apmānam to. Saprot? Mēs sev apmānam. Jo saprot, kāpēc tā es tā pateikstu? Tāpēc, ka tu to sasniegs, ja? Sātans tev uzzīmēs nākošo lietu, lai tu būtu laimīgs. Viņš pateiks, tu jau to sasniedzis, bet lai tu būtu pavisam laimīgs, izdar vēl to. Viņš te, tas, piemēram, tu tad apricies, tu sasniedz to mērķi, tu apricies, bet sādams reiz tā būs klāt, viņš teiks,
Bet, lai tu būtu laimīgs, tev jau arī vajag daudz naudu nopelnīt, saprotiet, to jau tev nepietiek. Tagad tu nopelni daudz naudu, viņš jau uzzīmē nākošo lietu. Atkal, lai tu būtu laimīgs, tev atkal kaut kas tur jāizdara. Un tā tu visu laiku, viņš tikai nākošo, un visu laiku viņš saka, vēl jau tu neesi visu laimīgs, vēl jau tas tev jāizdara. Un tikko tu to sasniedz, vēl tev tas jāizdara, lai tu būtu laimīgs. Nav tā, ka cilvēki kaut ko sasniedz, viņš arī sācams reiz ir klāt ar savu domu. Bet tas jau nekas vēl nav. Tagad tev vajag tur vairāk pelnīt, lai tu būtu laimīgs. Nu, tagad tu sāc to pelnīt, tev vajag tad, lai tu būtu pavisam laimīgs, tev jānopērk tādu mašīnu. Tev, ka, nā, tad tev vajag uzcelt, lai tu būtu laimīgs. Tad tev tas vajag, tad, to tu sasniedz kā nākošā cilvēku. Un tā līdz... Visu laiku kā? Jā, visu laiku tev nekad neapstāsies tā meklēšana pēc to laimes. Tas būs bezgalīgi, saproti? Bet mums ir jāapstājas, zini kāpēc? Jāapstājas. Un jānoņem tas, jāizmet tie vārdi ārā, es sapratu, no savas dzīves. Un zini, ka tā laima no tā nav atkarīga. Tev jāsaka, zini, kas tev jāsaka? Es esmu. Zini, kas tev jāsaka? Zini, kas īstenībā jāsaka? Es sapratu, ka laima nav no tā atkarīga, tev ir jāsaka, ka... Es esmu laimīgs tagad, un tieši tagad, un šī brīdī, un šodien, un šeit, uz vietas esmu laimīgs. Nevis jā, man tas būs, tā tikai jābūs, un jā, un tā tu visu laiku, ja man tur būs vairāk draudzē cilvēki, ja man tur būs tās, tad es būšu laimīgs, ja man būs, un visu laiku, jā, un nekad nav laimīgs. Vai jūs teicu, tagad es esmu laimīgs. Paldies par... Dievam par to, kas ir, vai? Jā, par to, kas ir, es esmu laimīgs tagad šī brīdī, bet tagad šeit sēžot uz vietas. Es esmu, nevajag tur jā, gaidīt, zini, cilvēki visu laiku te būs jā, ja tu atnāks mājas, ja bērni būs, kā paklausīgi, es būšu laimīgs, ja viņi, ja vīrs būs kārtīgs, es būšu laimīgs, ja tur vīrs nedzers, es būšu laimīgs, piemēram, ja tur tas, ja viņš vairāk pelnīs, es būšu laimīgs, ja viņš nopirks mašīnu, tad es būšu laimīgs, un tikai visu laiku tas saraksts tik turpin. Es esmu jau laimīgs, tagad bez tiem jā, zinu, tas man tā Dievs uzrunāja, nav tā, ka cilvēkam vajag būt laimīgi uzreiz. Un īstenībā, zinu, kas ir, jo īstenībā arī tas cilvēks, kas tev blakām nepadarīs tev patiesi laimīgi, pat tavs vīrs un tavs sieva tev nepadarīs laimīgi, zinu, kas tev patiesīs laimīgi. Un no iekšienes, ka tev būs tā laima. Kad tev tā laima piedzīmes tevī, tad tev būs nevis tie ārie apstākļi, ka tev padarīs laimīgi. Viņi tev ne... Vīrs varēs censties, kā grib to sievu padarīt laimīgi. Ja viņi nebūs no iekšienes laimīgi, viņi nebūs. Viņš nespēs viņus padarīt laimīgi. Viņš viņa varēs pirkt tur nezinu ko. Viņi varbūt uz mirklīt būs vēl priecīgi par to dāvanu. Bet viņi nebūs laimi. Viņi būs laimi tikai, ja laima viņa piedzīmes no iekšienes. Kad Dievs jau dod laimi. Un tev viņa vīram, pateicu, kāds tu apsēdzi. Jā. Es tev un tā. Cilvēkam jāmainās no iekšienes. Jo, ja cilvēks ir no iekšēm nelaimīgs, neviens viņu nevar padarīt laimīgi. Viņam ir no iekšienes jābūt laimīgi, iekšpusē jābūt laimīgi. Zin kā, cits cilvēks var tur izrādīties, iztēloties, ka viņš laimīgs. Nu, teikt, viss tas ir labi, viņš arī tāds var kļūt, bet... Īstenībā tā laimē jāpiedzīmes tevi iekšā, iekšpusē. Tad tu vēl viss esi apmierināts. Jā. Jo cilvēks mainās no iekšienes. Tātad, mēs atkārtosim, ko mēs tagad iemācījāmies? Ko mēs... Tagad tu uzreiz un uzreiz esam laimāni. Ko mēs iemācījāmies? Kas bija, ko mēs iemācījāmies par šitā? Pārīmās attieksmi pret problēmu. Ko mēs iemācījāmies? Atdod citiem cilvēkiem to, ko tu gribi, pareizi? Lai tas tev būtu tavā dzīvē. Atdod citiem cilvēkiem, ko tu gribi, lai tev tas būtu. Un ja tu gribi, ka tavā dzīvē ir laime, dod citiem laime, pareizi? Mēs te iemācījāmies. Daru otram to, ka tu gribi, lai tevi tā. Ja tu gribi, lai tevi mīlu, sāc mīlēt citus. Jā. Tā arī ir. Atceries, ka mēs vienam. Ja tu gribi, lai kāds piedod tev, piedod citiem. Nu jā. Piedod citiem, tad viņš arī tev piedos.
Grūti jau ir to iemācīties visu. Mēs mums krīvīja darbā, kas pasaka, prieks tevi redzēt katram atsevišķi, un tam viss arī palaidies mainās. Un viss maina normāli paiet, pirms tu pasaka. Un ja atnāk problēma tavā, ko mēs vēl iemācījāmies, ja atnāk problēma tavā dzīvē, tev ir vienmēr divas izvēles. Vai nu tu caur šo problēmu kļūsi par ticības cilvēku, ticību cilvēku, vai tu sāksi kurnēt, būt neapmierināts un dzīves, un dzīvos un teiks, mana dzīve ir pilna ar problēmām, zini? Vai tu būs ticības cilvēks un būs kā uzvarētājs tagad, vai arī visu laiku kurnēs. Ir divas izvēles, tas ir cilvēks, kas pats izvēlas īstenībā, pareizi. Pie vienādām problēmām var viens būt citāds un kā uzrādēs, un otrs sakot, galīgi sakauts. Tava attieksme par problēmām, tava attieksme. Lūk avots cilvēkam būt laimīgam vai nebūt. Tava attieksme par to problēmu. Jo problēmas jau ir un viņas būs. Nevar tā nozīmēt, ka kaut kāds vienalga būs, ka, nu, kaut vai viens uz kārta uzkāps vienalga, nu, būs kaut kāds problēmas. Nu. Bet tā attieksme problēma. Ne problēmas mūs dara nelaimīgus, ne cilvēki, kas mūs apvainojuši, ne situācijas, kurās esam iekūlušies, bet tikai vienīgi mūsu attieksme pret problēmu mūs pat dara nelaimīgus. Un tas arī bija viss, ko es šodien gribēju pateikt. Lai jūs atcerētos, es vairāk neteikšu, jo nākošais būs turpinājums. Un nākošais, es pateikšu višķiņ, ko es nākošais runāšu, lai es, nākošais, es runāšu par to, ka mums vajag novākt ienaidniekus arī, lai mēs būtu laimīgi. ienaidniekus novākt nekā mīlošs cilvēks. Kuri nedod mums kļūt laimīgiem. Ne jau tāds ienaidnieks, kā jūs domājat, garīgos ienaidnieks, tos monstrus, kas tev raida baiļu sajūt, kas tev izraisa, kas tev nepārliecinātību, nedrošību rada, kas tev ir arī, zini, kad cilvēks arī var nebūt laimīgs, ka viņš ir slings. A slingums citam jātiek galā, jo slings cilvēki kad nevar būt īsti laimīgi. Saprati, slingums arī. Bībele jau saka, slinķim nekas nebūs. Bībele kaut kur ir tur salamā pamāca dzīvās rakstīts. Slings cilvēks nekad neko nedabūs no Dieva. Nu, tā arī ir. Nu, es saku, nākoši runās par to, par tiem ienaidniekiem parunāsim, kas mums neļauj mums kļūt laimīgiem. Mums viņi ir jāzina, ka bailes, no daudziem cilvēkiem bailes no visu, ko viņi nevar kļūt laimīgi, tāpēc, ka viņi baidās no visu. Citiem atkal nepārliecinātība par sevīm arī. Man agrāk arī bija ļoti nepārliecinātība par daudzām lietām. Es, piemēram, nebiju pārliecināts, man tad arī tagad, tagad Aigman teica, ka man tā jādzied līdz viens iesmiņu, ka man esot labs balss tembrs. Un es tagad gribēju dziedāt līdz, un es biju nepārliecināts, jo es nekad dzīve nav dziedājis. Ļoti skaisti. Ja? Vai? Tagad es pirmo reizi pamēģināju, šodien es pirmo reizi pamēģināju, jo viens cilvēks man arī internetā teica, ka man esot labs valsts tenis, bet es nekad nezināju, ka man neviens nebija to teicis, pirmo reizi to dzirdēju dzīvē. Laimīgs tenis, vienmēr visiem tā ir labi runāt, visi priecīgi. Tā kā šodien mēs ar to arī beigsim, ka mēs sapratām, kā mēs varam būt laimīgi. Četras lietas, jo mēs zinām. Un nākošais būs vēl kāds trīs lietiņas, un tad mēs zināsim pilnībā, tad mēs vēl visu to atkārtosim, kā mēs varam būt pilnīgi laimīgi. Tas ir, mums ir vajag zināšanas, lai cilvēki būtu laimīgi īstenībā. Cilvēki daudz nevar būt laimīgi, ja viņiem nav zināšanas, kā viņi var būt laimīgi. Nu jā, viņi apjukuši. Apjukuši, viņi nezinu, neviens nav pateicis viņiem. Es jums pasaku, es saņēmu no Dieva. Es teicu, ka to Dievs. Paldies. Jā, paldies Dievam. Paldies Dievam. Tas arī bija viss. Pats cienājieties tagad. Padzeļiet. Es uzlikšu kapiju, vēl uzlikšu šo kapiju. Paldies.